Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs no rītdienas līdz 25. augustam aicina uz daudzveidīgu vasaras noslēgumu Latgalē, karstā un krāsērā festivālā LNSO Vasarnīca 2019. Nu, bagātīgās festivāla programmas esam izcēluši vienu pērli 24. augusta koncertu, kur klausītāji varēs satikties ar Latvijā reti dzirdēto pūšam instrumentu kvintetu Karjonu un dzirdēt trīs jaundarbus. Koncertā izskanēs arī simfoniskais hits Bethovena heroiskā simfonija. Ilze Strenga stāst vairāk. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mēģinājums, ko top 24. augusta vasarnīcas koncerts klausītājiem iedot atklājēju prieku. Kvintets Karjon kopā ar simfonisko orķestri mākslinieckā vadītāja galvenā diriģenta Andra Pogsta vadībā iestudē trīs jaundarbus. Zviedrietes Britas Bīstremas, Dāņa Andersa Nordentofta un latvieša Andra Dzenīša opusus. Viens ir atradis brīvību vijoties, otrs ir atradis brīvību cīnoties un to izcīnot ar tādām masām kustībām un konfliktiem, cits vienkārši rotaļājoties. Tā kā tas ir tāds trīs dažādu komponistu skatījums uz brīvības varbūt tēmu, bet pāri visam tas ir tādu humāno vērtību svinēšanu. Karjon ir starptautiskiem panākumiem bagāta un kritiķi slavēta Dāņu latviešu mūziķu apvienība. Un viņiem piemīt savus muzicēšanas stils – skandarbu padarīt vizuāli redzamu. Zviedru komponistas Britas Bīstrams skandarba laikā viens instruments sasaucas ar otru. Mēs cenšamies tiešām parādīt skaņdarba arhitektūru, skaņdarba struktūru tīri vizuāli. Jo patīk tas kādam vai ne, cilvēks lielu daļu informācijas uzņem ar acīm. Un tas, ko viņš redz, nereti palīdz tam, ko viņš dzird. Varbūt palīdzēt, saklausīt. Komponists Andris Zenīts savām jaundarbām devis nosaukumu Deltas atgriešanās. Viņš darbu veltīs Baltijas ceļa 30. Jubilejai. Šis ir LNSO īpaši pasūtinājums Latvijas 100 gadus jaundarbu ciklā. Delta ir tā vieta, kas, kur upe sadalās sīkākās straumītēs un iet uz jūru, bet šeit notiek varbūt tāds, nu, manā iztēlē paradoksāls fenomens, ka upe atgriežas pa sīkām tērcītēm, un tas ir kaut kā tā man varbūt asociācija tieši ar šo te laiku ap 80. un 90. gadu mīvē, ne, kad mēs atgriezāmies no bezpersoniskas jūras, atgriezāmies šajā lielajā upē. 24. augusta koncerts Latgales vēstniecībā Gors būs ietērpts arī vizuāli. Gaismu partitūru veido Mātiņš Feldmanis, režiju un video partitūru Dāvis Sīmanis. Par šiem trīs jaundarbiem, kas tiks atskaņot kā tāds viens vienots gabals, mūzikā tas ir jau iekodēts. Šis te abstraktais, bet vienlaiks arī kaut kādā pietuvinātais skatiens šeit Baltijas ceļa idejai, kopības idejai, pretošanās idejai, bet un arī kaut kādai attieksmē pret vēsturi, ka tas tur ir, un tad to jau pēc tam kaut kā pārcelt kaut kādā tādā video un gaismu veidolā, varbūt, ir tas vieglākais uzdevums. Bagātajā trīs dienu LNSO vasarnīcas programmā no 23. Līdz 25. augustam Latgales vēstniecībā Gors katrs klausītājs varēs atrast savu koncertu. Ilze Strenga, arī skatlabs Latvijas televīzijā.